Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde efektīvi īsteno valsts politiku, migrācijas, patvēruma, personu tiesiskā statusa, iedzīvotāju uzskaites un personu apliecinošu dokumentu jomās. Ikvienam Latvijas pilsonim un nepilsonim, kas sasniedzis 15 gadu vecumu, ir jāsaņem personas apliecība – e-ID karte. Ja vēlies saņemt pasi, to var izdarīt, ja ir derīga personas apliecība vai arī vienlaikus noformēt un saņemt pasi un personas apliecību. Pieteikties personu apliecinoša dokumenta noformēšanai iespējams pa tālruni vai elektroniski, izvēloties sev ērtāko pārvaldes teritoriālo nodaļu. Noformēt un saņemt pasi vai personas apliecību varēsi tajā pārvaldes nodaļā, kurā būs pieteikts apmeklējums. Ikvienam, kas pastāvīgi dzīvo Latvijā, ir pienākums deklarēt savu dzīves vietu. Mainot dzīves vietu, jaunā adrese pašam jādeklarē viena mēneša laikā. Deklarēt adresē sevi, savu nepilngadīgo bērnu, aizbildnībā un aizgādnībā esošās personas iespējams bez maksas, izmantojot pārvaldes e-pakalpojumu. Vai veicot valsts nodevas samaksu un saņemot šo pakalpojumu pašvaldībā, kurā atrodas deklarējumā adrese. Par Latvijas pilsoņiem var kļūt cilvēki, kuru pastāvīgā dzīvesvieta vismaz 5 gadus ir bijusi Latvija, kuri prot latviešu valodu, pārzina Latvijas vēstures un kultūras pamatus, kā arī atbilst citiem pilsonības likumā noteiktiem kritērijiem. Naturalizācijas iesniegumu jāiesniedz pārvaldē, nosūtot to pa pastu vai elektroniski. Pēc tam sekmīgi jānokārto valodas, vēstures un kultūras pamatu prasmju pārbaude. Fizisko personu reģistrs ir vienota fizisko personu uzskaites sistēma. Izmantojot pārvaldes piedāvātos e-pakalpojumus, fiziskai personai ir iespējams iegūt reģistrā iekļauto aktuālo informāciju, piemēram, datus par deklarēto dzīvesvietas adresi, dzimšanu, ģimenes stāvokli, personu apliecinošiem dokumentiem par sevi vai par saviem nepilngadīgajiem bērniem vai par aizbildnībā vai aizgādnībā esošām personām. Tāpat iespējams iegūt informāciju par savā nekustamajā īpašumā deklarētajām personām, iegūt apliecinājumu par interesējošas personas miršanas faktu, rīcībspējas ierobežojumu. Pieteikties sev interesējošā pakalpojuma saņemšanai iespējams elektroniski. Ja trešās valsts pilsonis vēlas uzturēties Latvijā ilgāk par 90 dienām, viņam nepieciešama uzturēšanās atļauja. Uzturēšanās atļauju var pieprasīt, ja tā saistīta ar nepieciešamību apvienot ģimeni Latvijā, studēt Latvijas augstskolā, strādāt vai nodarboties ar uzņēmējdarbību. Tā var tikt izsniegta uz noteiktu laiku un var būt pastāvīga. Dokumentus uzturēšanās atļaujas saņemšanai var iesniegt elektroniski, apstiprinot katru dokumentu ar drošu elektronisko parakstu.